Sveicieni raidierakstā Digitālais Enkurs. Raidieraksts par uzņēmējdarbību, uzrīkstēšanos un neatlaidīgu ceļu uz panākumiem digitālajā vidē. Raidieraksta epizodēs runājam par uzņēmējdarbību kā nepārtrauktu mācīšanos, digitālo vidi kā spēcīgu resursu, kopā meklējot, kā digitālais mārketings un attīstība palīdz izveidot nākotnes uzņēmējdarbību. Mani sauc Ilona un esmu šī raidieraksta vadītāja. Un kopā ar mani katrā epizodē studijā būs gaidāmi viesi, kuru stāstos un viedokļos ir patiešām vērts ieklausīties. Sveicieni raidieraksts 4. epizodē no ieceres līdz pirmajiem klientiem. Šodien epizodē runāsim, kā drosmīgi ideja pārvēršas reālos pakalpojumos un aizved pie pirmajiem klientiem un pirmajiem projektiem. Sarunā pie mikrofona esam Martin Grupu vadītājs, uzņēmējs un arī mans raidieraksta kolēģis Sandris Magone. Sveiki, Sandri! Sveiki! Kā tu šodien jūties? Ļoti labi, pacelāti. Ļoti jauki, tad jau ķersimies klāt sarunai, jo tavs ceļš ir tik tiešām ļoti pieredzējošs, tev ir daudz ar ko dalīties, jo paralēli arī savam uzņēmumam tu līdztekus darbojies Settinbound, kas veido pielāgotas AI risinājumus atbilstoši tieši Latvijas tirgumu, mūsu valsts valodai, kā arī esi WordPress community biedrs ar vēlmi nest Latvijas vārdu lielajā WordPress komunā. Un pirms mēs ķeramies arī klāt pie jautājumiem, vēlamies pateikt lielu paldies Jānis Buševits vides dizaina studijai par iespēju šajā burvīgajā atmosfērā ierakstīt mūsu raidierakstu. Sandri, IT joma šķiet viena no visstraujāk augošajām, kas prasa gan zināšanas, gan arī radošu pieeju. Kā un kāpēc tu izvēlējies tieši IT sfēru un web izstrādi kā savu ceļu? Jautājumā jau tu sniedz jau divas atslēgas vārdus, divas atbildes, ja? Tad sfēra ir strauji augoša, viņa nemainīgi mainās un viss būtībā mainās, ja? Un tādēļ es arī izvēlējos, kad šajā sfērā nav monotona darba, nav monotona lietu, tiešām katru dienu ir jāmācās kaut kas, katru dienu tu iemācies kaut ko jaunu. Un es laikam esmu no tiem cilvēkiem, kam patīk mācīties, kam patīk izaicinājumi, kā vienos no pēdējiem lekcijām, ko es pasniedzu, bija, kad pavisam nesen elementārs veica izmaiņas, ja, un tad tu tā kā strādā kā ierasts, un pēkšņi tev ir nodarbība, lekcija, un tev viss ir savādāk. Un es teicu, es vēl šodien atceros, kā studentiem teicu, atvainojiet, es šodien jūtos kā pīle uz ledus, ja, ja tiešām viss tika izmainīts, un tas ir tā mūsu sfēras būtība, un tad, kad tu ar katru dienu pierodi pie tā, tev tā šķiet kā norma, un tev jau, kas par saka, tev tā kā cilvēki, kas aizraujās ar narkotikām un kaut ko tādu, jā, viņiem vajag to devu, to dozu, un tas jau aiziet atkarībā, un es varētu teikt, ka arī šeit tā atkarība izveidojas, jo tu katru dienu gaidi, kad būs kaut kas jauns, tā kā, jā, tāpēc es esmu šeit. Un kā tu noteici, ka šim pakalpojumam tieši būs pieprasījums? Tā kā jau pirmajā raidierakstā mēs runājām, kad es sapratu to, kad ir sāpe. Ir izveidojusies sāpe startupiem, mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, respektīvi, kad tīmekļa vietņu pakalpojums, e-komercijas pakalpojums, automatizācijas AI, visi prasa diezgan lielu ciparu, ja? Kad nemeklē variantus, kā pielāgoties tam klientam. Protams, tie cipari ir saprotami, ja tie ir darbinieki, tie ir programmētāji, tie ir dizaineri, bet jāsaprot, ka tam startupam, mazajiem vidējiem uzņēmējiem, viņam nevajag tā kā fully personalizētu to risinājumu, viņam nevajag tos programmētājus, un viņam arī nav tas budžets. Un tad es nācu to ideju, ar to domu, atradu risinājumus, kā mēs to varam salīdzinoši zemām izmaksām izstrādāt, bet nesamazinot kvalitāti un to gala rezultātu. Un jā, tā radās tas uzņēmums, tā ideja, un tā darbojamies līdz šai dienai. Pievēršoties līdzsvaram, tāpat arī kā mūsu ikdienas paradumos, arī uzņēmuma attīstībā svarīgi līdzsvarot tos projektus, nākotnes ieceres, resursus, personīgo atalgojumu. Kā tu šajā kontekstā pieeji jautājumam par stabilu attīstību un racionālu finanšu plūsmu tieši uzņēmuma pirmsākumos? Tā kā es esmu sācis no nulles, varētu teikt, ja, tā kā paklausīju mūsu raidierakstu pirmo epizodi, tie bija 10 eiro starta investīcijā,
uzņēmuma reģistrēšanā, pareizāk sakot, tad sākumā tur tas līdzsvars nebūs. Jā, nevienam uzņēmumam nebūs līdzsvars manā skatījumā, jo tu nevari paredzēt, kā tavs pakalpojums prece aizies tajā tirgu, ja? Tas ir mārketings, tā ir tava, reputācija, tie ir ļoti daudz faktori, ja? Un manā skatījumā ir tas, ka sākumā tev pat būs jāpieņem tas jautājums, vai izmaksāt savu to algu, vai izmaksāt viņu mazāku, bet otru daļu reinvestēt uzņēmumā, savā biznesā. Jā, tā kā es teiktu, sākumā līdzsvars nebūs. Sākumā tev būs kalnu augšas un kalnu lejas. Pēc tam laikam ejot, kad jau tu sasniedz jau to klientu plūsmu, kas ir, teiksim tā, sinhrona, ka tie klienti nāk un ir, tad arī tev būs līdzsvarotība šajā finanšu jautājumā. Turpinot sarunu par klientiem, kā viņiem prezentēt sevi kā jaunu uzņēmēju un kādus kanālus izvēlēties, lai klienti tev patiešām uzticās? Es domāju, mums jāstāsta katram no sava biznesa moduļa, jo tie sociālo tīklu kanāli ir daudz un dažādi. Arī jāsaprot, kādā segmentā tu darbojies. Vai darbojies, kas ir segments biznesu uz klientu, vai tas pats B2B, ja biznesu uz biznesu, ja? Attiecīgi tam segmentam, saprotot to segmentu, saprot, kādās platformās tev ir jābūt, ja? Tālāk jau ir atkarīgs no tās mārketinga puses un komunikācijas, kā tu komunicē. Vai tu padalies kaut kādu informāciju, vai tu tikai, tā kā rādi un stāsti par saviem pakalpojumiem, servisiem, ja? Es domāju, ka tu tajā sākumā, kad tu atrodi to balansu, saprotot to mērķa auditoriju, bāzi un vispārējo, tad tev tās atbildes, viņas nāk. Tas ir tāpat kā man, ja? Man liekas, tur nav zelta recepts, tur vienkārši sajūtas un auditorijas izpratne ir. Pastāst par savu ceļu ar pirmajiem projektiem. Pirmie projekti, viņš bija kā pa amerikāņu kalniņiem. Pirmkārt sākot to, ka es nemācēju noteikt pienācīgu, to pakalpojuma cenu, atalgojumu, jā. Kad, un tie projekti un nezināšana, kurā procesā, kur kas kā notiek, kurā man ko piedāvāt, kurā kaut ko papildu pārdot, jā, kurā brīdī sūtīt kādu ēpastu, kā es varu automatizēt. Viss daudz, kas bija manuālām darbībām, būtībā katru darbību mēs manuāli veicām. Šobrīd mums daudz, kas ir ļoti automatizēts, jā, nevēl tas līdzdarbojošajā 7 Bound uzņēmumā, jā, kur mēs automatizējam, šobrīd arī strādājam pie zvanu centra izveides, strādājam pie attiecīgi vienas specifiskas nozares, kurā mēs automatizēsim daudz un dažādus procesus. Tur esam izvēlējušies būtībā ļoti sarežģītu nozari, kas ir būvniecības nozare, ja? Un veidot to ceļu. Jā, un tāpēc es teicu, ka amerikāņu kalniņu man nebija tas, kā es saku, klienta ceļš zināms, ja? No tās pirmās dienas, ka viņš piezvana, atsūta ēpastu vai aizpilda formu, un kas notiek līdz pašām beigām, kad mēs nododam šo te projektu, ja? Tāpēc, jā, es gribēju un es zināju to, un es sapratu, ka mans tas uzņēmums būs sava veida kaut kāds zīmols kaut kādā brīdī, kur ir tā prioritāte tas klients, sajūtas, apkalpošana, ja? Kad tu saproti, ka pat par to mazo summu, ja tu esi atnācis, ka tu netiec kaut kādā brīdī, ne pazemots, bet tā mūsu attieksme vai komunikācija izmainās, jo tev varbūt projekts ir tur 300 eiro, nevis mūsu ierastu varbūt tur 2000, 3000 un uz augšu, ja? Ka mēs saglabājam tev pašu, vai tu esi 5000 eiro vērts projekts vai 300 eiro vērts projekts. Un tad, kad es sapratu to ceļu, sapratu, kā automatizēt tos procesus, kā izstrādāt šīs automatizācijas, tad jau tas viss jau aizgāja un ar klientiem tā komunikācija un tie projekti un izstrādes rit raiti. Jā. Bet tik pa laikam ir kaut kāda aizķeršanās, jo vienmēr kaut kur kaut kas pamainās. Vai mēs paši negribot vai nezinot saaugstējamies, saslimstam vai kolēģi, vai klientam kaut kāda vēl ideja uzģenerējās, jā, un tas pamaina to bāzi un to būtību. Tā kā vienkārši ir jāmāk reaģēt tajā brīdī, ja ir problēma, atrisināt un doties uz priekšu. Tā kā, jā, šobrīd es teiktu, es gribu ticēt pēc sajūtām, kad iet raiti. Turpināt sarunu tieši par projektu nodošanu.
Tad kā būt pārliecinātam par savu ieguldīto darbu? Jums ir tā drosme uzsākt sadarbību ar klientu, mēs esam pārliecināti par to darbu izstrādes brīdī, bet tad, kad pienāk tā nodošana, mēs varbūt sākam kaut kur šaubīties savās spējās, vai tik tiešām šis projekts atbilst šīm cenām, vai šo projektu novērtēs tas klients, un vai tas tik tiešām ir kaut kas vērtīgs. Es domāju, ka ja tev ir šis ceļš, klienta ceļš, kā viņš ceļo, kā tiek komunikācija veikta, kad ir ēpas, kad ir īziņa, kad ir zvans, kad tiek sūtīti pirmie dizaini, pirmie paraugi, pirmās idejas, ja, ja tu to klientu iesaisti, jā, ir atsevišķi klientiem, kuri tā, man ir paņem uztais, jā, bet lielākai daļai, es teiktu, 80% patīk tā iesaista tajā procesā. Un tagad to klientu iesaisti, tu arī jūti to pārliecību, jo kaut kādas lietas, ko vajag pamainīt, tu paspēji pamainīt projekta laikā, ja? Bet mums ir tas, ka esmu pārliecināts tik un tā, jo mums vienmēr pastāv iespēja galā kaut ko pamainīt, izmainīt, ja klients, saka, nē, tas dikti man nepatīk, ja? Mums nav tāds, nē, tagad tur tā. Numur 2, mums ir atrunātas arī izstrādes tāmes, mums ir atrunāti, mums ir tehniskā lapa, pēc kuras mēs ejam un atķeksējam, ka tas ir, ja? Tāpat tie dizaini tie klientam rādīti, ja? Tas arī ir bijis tā, ka projekti ir tik ļoti pēdējā brīdī mums ienākuši un pieteikti, ja? Kad klients vispār neredz neko, un tad ir tāds, wow, ja? Un šīs situācijas ir devuši to pašu pārliecību, kā pārliecību jau šobrīd uzsākt to komunikāciju, komunicēt, noslēgt to līgumu, ja? Jo sākumā jau par to arī bija bailes, ja? Kā būs, kas notiks, tā, jo nebija tas ceļš zināms. Tiklīdz, kā es saku, ir klienta šis ceļš, ja? Kā viņš caur mums pa nodaļām, pa visiem sektoriem iziet, tas ir viss ļoti vienkārši. Es domāju, laikam tā atbildi, jā, kad man patīk iesaistīt tos klientus tajā procesā. Man patīk ar viņiem tikties, man patīk ar viņiem komunicēt. Un laikam te mums nāk tā atslēga, tā galvenā ideja, tā komunikācija. Tā ir tā atslēga visā. Par kļūdām. Vai tu ar tām saskāries, un tad kā tu tās risināji? Kļūdām mēs katrs saskaramies. Jo mums jau nav iedot šūpulī vai pirmajās dienās tā visa lielā pieredze, jā, un mēs tik un tā kaut kādā brīdī nonākam pie tām kļūdām, un mēs viņas pieļaujam. Jautājums ir, vai mēs viņas mākam atzīt un atrisināt, vai mēs mākam vienkārši kā pabāzt apakšā zem tepiķīšu un aizmirst, ka viņu nav. Ja? Protams, es gāju, es meklēju risinājumus un risinājām, ja? Bet vienmēr ir jāatcerās, ka ir arī tā otra puse šeit iesaistīta. Ja? Un ir kaut kādas kļūdas, jā, kas ir radījušas tādu neforšu situāciju abām pusēm. Ja? Un, jā, es teiktu, ka no tām kļūdām nav jābaidās. Drīzāk tās kļūdas parāda tās lietas vai procesus, kas mums nav attīstīti, un izveidot lietas un procesus, lai nepieļautu tādu kļūdu nākotnē. Jo no kļūdām jau, tāpat kā no neveiksmēm, tāpat no kļūdām mēs tikai mācamies, un tas ir ok. Ja kāds domā, ka var vadīt biznesu un viņš nepieļaus nevienu kļūdu, man ir jābēdina to cilvēku, jo mēs pieļaujam kļūdas. Mēs esam cilvēki, mēs neesam sistēma vai prompts vai kaut kāda koda rindiņa, kas veic kaut kādu noteiktu darbību, vai API risinājums, ja, kas komunicē un nepieļauj kļūdu. Un tas ir ok. Es nezinu, tad kādam tev cilvēkam jābūt, lai nepieļautu kļūdu. Ja? Bet jāatcerās, ka citas kļūdas maksā mazāk, citas kļūdas maksā vairāk. Bet galvenais, ka tu galā viņas atrisini. Tu saproti, kā radās šī kļūme, kā radās tā situācija, un tu viņu atrisini. Jā, tā laikam tiešām tā apzināšanās pašam atzīt to savu kļūdu, jo mēs ļoti bieži nevēlamies atzīt, jā. Vai, kā tu jau minēji, kaut kur viņu noslēpt, tā kā kaut kā būs jau kārtībā, bet laikam tiešām labāk ir atzīt. Un tā domā, ka atrisināsies pats, bet nekas neatrisināsies pats. Ir jāpieģerās un jāatrisina. Un tur arī noteikti ir tā sadarbība, labāk lieko reizīti, nebaidīties, pajautājumu. Pārjautājam, uzjautājam, palūdzam kādu padomu, ko mēs neredzi tā kā negribam darīt, negribas, lai kāds mūs māca, gribam būt gudrāki par visiem, bet tas citreiz arī noved pie tām lielākām. Jā, es piekrītu tev, ka vajag iet, vajag jautāt, vajag prasīt,
un tad jau viss būs labi. Un es parasti klientiem saku, bet jūs tā kā neņemat ļaunā, ja es jums 10,000 reizes pajautāšu tādu pašu vai līdzīgu jautājumu, jo man ir svarīgi pārliecināties, ka man ir iekšēji 100% pārliecība, ka tas ir tas, ko klients grib, vai tas, ko mēs darīsim, ir apmierinoši, ja, un nepieļaujam kādu kļūmu, ja, vai, piemēram, klients izdomā kaut kādu jauninājumu, un mēs 10 reizes varam uzdot to jautājumu, vai tiešām vajag tā, vai varbūt šādi, vai, būtībā varbūt 10 papildus jautājumus uzdosim. Tā būtu pareizāk definēt. Bet mums ir tā pārliecība, ka mēs zinām, mēs sapratām, mēs ieklausījāmies, un mēs izdarām to, ko klients ir vēlējies. Digitālā vide un IT joma ir ļoti dinamiska un mainīga. Kā tu pielāgojies šīm izmaiņām un vienlaikus centies saglabāt savu vietu tirgu, atšķirties no konkurentiem? Es teiktu, ka es atšķiros ar to, ka es eju līdz tam laikam. Tā laikam ir mana veiksmes atslēga, kad es eju līdz tam jaunajam, kad es nepalieku un neiestagnējos un nedaru to, ko es darīju, piemēram, pirms gada, pusotra, 2, 3. Man liekas, tāpēc es eju un es virzos uz to priekšu, jo, jā, es sekoju tam jaunajam. Jā, tas ir izaicinoši, jo tas tev ir kaut kas, zin kā, vienā dienā tu esi darījis tā, un nākamajā dienā tu darīsi pavisam savādāk, vai vienā dienā sistēma izskatījās šādi, tā lietojamība, tas interfejs, un otrā vienkārši viss ir savādāk, un tev ir tā, kur ir tas, tev ir jāsaņemās, es ielpoju, es saņemos, es izēju visam cauri, un es saprotu, kā tas strādā. Man liekas, tā ir tā atslēga. Un, kā jau pirmajā mūsu raidījumā runājām, kad es īsti neuzskatu, ka man ir kaut kādi konkurenti, jo es tā kā tendējos uz sevi, es tendējos uz to savu klientu un nemitīgi attīstos, reinvestēju finanses un eju uz priekšu, lai piedāvātu kaut ko foršāku, labāku, lai ir tās sajūta ar tiem klientam, kad viņš aug, viņš attīstās, ja pirms 3 mēnešiem bija tā, tagad jau viņam ir tā, ja. Tā ir laikam tā atslēga. Jā. Es nezinu, es laikam neprotu savādāk. Man laikam nepārtraukti iet uz priekšu. Tāpēc laikam esmu šajā sfērā, kas piespiež un liek iet uz priekšu katru dienu. Tev ir ļoti plašs spektrs, kurā tu darbojies, ļoti daudz pienākumu, ļoti daudz dažādu darbiņu. Varbūt var padalīties, kādi rīki tev palīdz saglabāt to produktivitāti. Iespējams, izmanto kaut kādas aplikācijas, vai arī tomēr pieturies ar rakstīšanu ar roku blociņā. Ir kaut kādas lielas lietas, kad es pierakstu, varbūt, teiksim tā, nelielas, sīkas lietas, ja, kad man ir tas pašas lapiņas uz galda un vienkārši pildspildu paņem pierakstīt, pielipini kaut kur atcerēties, ja. Bet tādas lielākas lietas, jā, pirmkārt kaut kāda laika plānošanai, visi mums ierastie kalendāri, ja, Gmail vai Outlook, jā, ir šie atkarībā, kādu jūs izmantojat, ir šie kalendāri. Tādai uzdevumu sekošanai mēs izmantojam Trello platformu, kur visi seko līdzi kaut kāda notiekošajam. Projektu mēs iezīmējam lielos vilcienos, pēc tam mazos izmantojot Miro vai Figma. Jā, tur arī Figmā, piemēram, mēs arī tos pašus dizainus veidojam, kas ir personalizētajiem projektiem. Un, protams, atkal tam klienta ceļa kartēs sekot, mēs izmantojam, klientu uzskaitas sistēmu, CRM platformu, attiecīgi, caur kuru mēs sekojam. Un tad tā CRM platforma ir vienkārši sinhronizēta ar visām pārējām, un tur nāk tās automatizācijas, tas AI iekšā, kurš palīdz un automatizē. Un šobrīd jau ir tā, ka mēs strādājam pie tā, kad WhatsAppā mums ir tā kā mūsu šis AI aģents, jā, un vienkārši viņš mums dienas sākumā atsūt tev darbi tātienē, jā. Piemēram, tur pusstundu līdz tikšanās, tad pēc pusstundas tikšanās ar to un to, tā kā virtuāls asistents, kas tev palīdz un atgādina. Tā kā pie tā arī mēs noteikti ar puišiem no Settinbound arī strādāsim nākotnē. Tas būs tāds nākamais projekts, ko mēs varētu tā kā attīstīt. Šobrīd jāstrādā pie šiem 2 lielajiem, ko esam uzņēmušies, un par ko ir liels prieks. Bet, jā, tā kā platforma ir daudz. Es teiktu, katrs atrod savu. Jā, būtībā cilvēks, kas ir pieredzējis rakstīt ar roku, viņam varbūt būs grūtāk tā digitāli, bet pamazām ieviešot kaut kādu jaunu programmu, testējot, mēģinot, tev ieiet tas. Tā kā, jā, es teiktu, pirms pusgada es arī biju tā kā plānotājs vēl, un tā plānotāja raksta, tad
Kaut kā viss mainījās, darba apjomi, pienākumi, atbildība pieaug, un saprotu, ka nē, tev jābūt tagad tūlīt, ko tu pieraksti datorā, tam jābūt arī telefonā pieejama. Tā kā, jā. Bet tu vienmēr visu pieraksti, vai tomēr arī kaut ko paturi galvā? Jo, liekas, reizēm ir vieglāk paturēt galvā un atcerēties, ko tu tik tiešām atcerēsies, paļaujoties uz sevi, nekā kaut kur pierakstot, un tad tas kaut kur pierakstītais nozudīs, vai kalendārā nesaglabāsies tā tikšanās, un tad neatnāks atgādinājums. Nē, es labāk pārbaudu 3 reizes, kad es esmu saglabājis, jau mēs runājam par kaut kādām tikšanām, online pasākumiem vai online konsultācijām, jā, es pārbaudu vairākas reizes, lai tas ir izdarīts. Runājot par tādām ikdienas lietām, ka viņas man kaut kādas idejas ģenerējās, es izmantoju tos pašus Apple vietālu, kas ir Notes. Tur es pierakstu tās idejas, kas man tajā brīdī uzģenerējas, jo es zinu, ka man parasti tā, kad es eju gulēt, tad man tās idejas sāk ģenerēties, un es parasti pieceļos, vienāc atveru, ierakstu to ideju, nolieku, jā, un tad no rīta pieceļos, kas tas tā? Tik ģeniāli, jā, jo tu jau panākti aizmirst. Par klientiem runājot, tad jā, tur pilnīgi katrs mazākais sīkums tiek piefiksēts sistēmā. Ja man ir jākomunicē vai kādam kolēģim jākomunicē pēc kaut kāda ilgāka laika, lai mums ir tā kā tā vēsturīte, un mēs atceramies, par ko ir runāts un kam jāpievērš uzmanība. Tā kā, jā, bet man liekas, mums tā sistēmas un viss ir tā izveidots automatizēts, ka tur nevar nesaglabāt un nevar kaut ko aizmirst. Gan pirmajā, gan šajā epizodē mēs ļoti daudz arī runājam par tām sadarbībām, par komunikāciju ar klientiem. Pastāst, lūdzu, varbūt tev ir izveidots kaut kādas kopietnes ar līdzīgi domājošiem, kādiem nozares pārstāvjiem, kad jūs tur tiekaties, apspriežat kādas idejas vai dalāties savos panākumos, projektos, vīzijās? Man ir tā, ka šī te WordPress komūna, community, jā, tur mēs, protams, visu ap par WordPress, WooCommerce, kas ir e-komercijas tāds paplašinājums, jā, par tā nākotni vīzu izaugsmu, tā kā tur mēs esam tādi vienādi, esam no vienas sfēras, vienādi domājuši cilvēki, kas strādā šīm te platformām ikdienā, un mums arī katrā valstī, mums Latvijā arī ir īstenībā Facebookā WordPress Latvija grupa, kur jebkurš var pieteikties, tev nevajag strādāt, tev nevajag būt profesionālim, ja tu plāno vai tu plānosi strādāt. Protībā, kā es vienmēr saku, šajās komunās, šajā arī WordPress Latvija vai WordPress lielajā community ir gaidīts jebkurš, jo varbūt tu šodien nezini, kā strādāt, bet tādēļ ir tie speciāls cilvēki mēs, un tādēļ arī mēs šobrīd ar vienu citu uzņēmēju, arī no Latvijas Raiti, arī domājam par WordPress Latviju grupas tādu attīstību un cilvēku vairāk tādu iesaisti. Jo mums cilvēkiem latviešiem ir tā diezgan grūti kaut kādas komunas, networking, Nākamā lieta, ko esmu arī pie Gustava Gotauta izgājis apmācības par e-komerciju, un arī mums tur ir palikusi grupa, ko Gustavs uztura. Arī ik pa laikam Gustavs iemet, hei, nāk tur svētki, satiekamies, parunājam, Tur mēs atkal esam līdzīgi domājuši cilvēki par biznesu, par attīstību, par tādu uzņēmumu peļņas palielināšanu, arī tur ir kaut kādas savstarpējās sadarbības, kad mēs savstarpēji sazinamies, piedāvājam, arī man no Gustava grupas ir atsevišķi cilvēki nākuši, mēs esmu sniedzis konsultāciju, esmu palīdzējis, tie paši puiši no Setinbound, Viens no tiem abiem brāļiem ir arī pie Gustava. Es ar viņu pie Gustava vienā, šajās apmācībās izgājām cauri, un šobrīd jau mēs esam biznesa partneri, Tā kā viņš ir ar brāli dibinājis un izveidojis šo Setinbound, un es nāku ar savu to biznesa tādu mentoringu, konsultāciju un to skatījumu, kā mēs varam šo uzņēmumu attīstīt. Tāpēc es tur līdzdarbojos, Un, un vienkārši man jau apkārt, kā pirmajā sarunā noskaidrojām, man apkārt ir izveidojies loks, esmu saticis cilvēkus, uzņēmējus, kuriem es ikdienā sekoju, LinkedIn, Instagrams, un tāpat arī Elīna no kompetenču centra, kura man ir, mana tā otrā darba devēja, kas man dod šo te darbu, dod šo te iespēju, dot iespēju darīt to, kas laikam ir mans, kā es saku, zvaigznēs ielikts, jo man ļoti patīk cilvēkiem, man patīk izglītot, man patīk mācīt, un man ir ļoti liels prieks, kas var būt lektors. Šobrīd tādā atņemšanās iet un vēl pabeigt arī pedagoģiskos pamatus, lai tas varētu tā kā, būt
ar pedagoģisko izglītību, ar pamatiem, būt kā pedagogs, kas varbūt arī kādā skolā, jo WordPress lielais community, viņiem ir arī programma, kur tad attiecīgi es šeit Latvijā varu palīdzēt attīstīt un augstskolu izglītību programmās ieviest tieši par WordPress, ja? Un attiecīgi studenti var iegūt kredītpunktus no WordPress, un arī skolas var iegūt visādus atbalstus un iespējas, tā kā man vajag tieši to pedagoģisko, lai es varētu iet un uzrunāt kādu augstu skolu un strādāt kā pedagogs, attīstīt to WordPress, tā kā es esmu uzņēmis tādu, jā, parādīt un saprast cilvēkiem, cik WordPress ir foršs, cik viņš ir brīvs, un cik arī tas WooCommerce ir brīvs, un kad WooCommerce ir labāks par Shopify, un cilvēki var rakstīt komentāros, ko viņi grib, bet man pārliecina par to, ka WooCommerce ir labāks par Shopify, nepārsitīs. Jā, nu tā galvenā laikam atziņa no šī mana lielā stāsta un tā viss slavināšanas, teiksim tā, ir tā, kad būnot šajā biznesā, būnot šajā pasaulē, tu ikdienā satiec pasākumos, pasākumi izstādes, dažādi, nu jā, pasākumi un draugi un paziņas, un kaut kā viss saiet, un tev vienkārši izveidojas apkārt tas cilvēku loks. Tas tik tiešām ir ļoti, ļoti forši, jo mēs gūstam dažādas motivācijas, dažādas iespējams ieteikumus, tāpat tās arī atbalsta kādā grūtākā brīdī, un atkal runa ir par komunikāciju. Atkal, jā. Mēs varam ar visiem sakomunicēt, sadraudzēties, uzklausīt kādu, un zinās, ka arī kāds uzklausīs. Jā. Tā ir. Tu atrodi no sākuma tie cilvēki, pēc tam viņi tev kļūst par paziņām, un tad, iespējams, viņi tev kļūst par draugiem, un varbūt arī pat par tuviem draugiem, ja? Ka es pat jebkurā kaut kādā smagā brīdī, kad nedod Dievs mums katram, nu, es to nenovēlu katram, un es ceru, ka arī man tas nenotiks, mums katram notiek kaut kāda krīzes situācija biznesā, bet tu zini, ka tev ir aizmugure, ka tev ir sveiks, man šobrīd tāda situācija, vai man šobrīd palīdzēt ar finansējumu, vai tu man šobrīd tā kā reinvestēt vai ieinvestēt, lūdzu manī, jo tur tas, ja, ka tev ir šī tā aizmugure. Un es zinu, un es jūtu, ka man veidojas tā aizmugure, kad, jā, kaut kādā brīdī man būs, attiecīgi, cilvēki, numuri, kam vajag zvanīt, ka, hei, ir neforša situācija, vai palīdzēsi man, lūdzu. Un es zinu, ka noteikti kāds pateiks, ka jā. Kas tavā pieredzē ir svarīgākais, kas ir jāapzinās jaunam uzņēmējam pirmo klientu piesaistē? Kā mēs runājam, pirmajā raidierakstā visa disciplīna, apņemšanās, enerģija, tas ir pats par sevi. Bet, lai strādātu pirmajiem klientiem, vienkārši vajag pārliecību par sevi, vajag ticību sev un tiešām atrast to sāpi, kur tu tiešām atrisini. Jo, ja tu esi izveidojis pakalpojumu vai produktu, kas risina kaut kādu noteiktu sāpi, tev tas vienkārši aizies un tu teksi, jā. Man liekas, jau laikam arī nepazaudēt to deksmi, jo daudzi uzsāk, pirmajā gadā, nu, neveidojas baigie ienākumi, otrajā arī tā, nē. Tur ir, kā es saku, jāvelk no vienas algas līdz otrai, citreiz varbūt pat par īsu paliek, lai izvilktu, jā, tev jālūdz palīdzība draugiem, paziņām, finansiāli. Un ir jāgatavojas tam visam, un vienkārši, jā, nosprost to mērķi un iet. Tā laikam būtu tā atslēga, jo katram mums tas biznesa idejas, tas modelis un ļoti daudz cits kā auditorija un viss kaut kas ir savs. Un tāpēc man liekas, es īsti neiesaku tādas konkrētas lietas, ja es neiedziļinos tieši tajā, nu, jautājumā, ja? Tāpēc es arī šeit laikam šobrīd baigi, nu, nevarēšu neko tā iedot, jo es domāju, ka ir jāiedziļinas tajā katra cilvēka lietā, un tāda var gan, jā, iedot tādus tiešākus ieteikumus, bet globāli saņemies, disciplinē, pierod pat pie tā, ka darbs būs vairāk, un, jā, tev būs vienkārši jāiet un jādara, un tev būs jākomunicē. Ot vēl viena lieta - komunikācija. Iemācīties komunicēt, iemācīties savu ego brīžiem nolaist varbūt zemāk, nemainīt savu būtību, jo, pieņemsim, man liekas, es kāds biju, nu, pamatskolā biju savādāks, bet tāds, kāds es biju vidusskolā, tāds, man liekas, varbūt esmu palicis arī šobrīd, varbūt vienkārši pieredzes bagātāks, jo, nu, kaut kāda mana tā draugu paziņu loks ir mainījies. Tur ir uzņēmēji, gan veiksmīgi, gan ļoti veiksmīgi, gan būt netik veiksmīgi, jā, bet, nu,
Kad mēs visi tā kā viens otram palīdzam. Jā, nu, galvenais, man liekas, nemainīt sevi. Jā, šeit laikam būs tie top 3 punkti, ko es noteikti ieteiktu. Nemainīt sevi, iemācīties komunicēt, nepazaudēt deksmi un disciplīnu. Un atgriežoties arī pie teva ego, un es tik tiešām varu apgalvot, ka viņš tev nav mainījies no vidusskolas laikiem, jo kādu es tevi atceros, atvērtu, pozitīvu, ar ļoti labu humoru izjūtu. Tāds pats arī esi palicis šobrīd, esot jau uzņēmējs, un tik tiešām ar tik ļoti bagātu pieredzi, kas arī ir, man liekas, arī tā veiksmes atslēga. Nepazaudēt sevi, saglabāt sevi un būt atvērtam pret... Komunicēt. Nu, komunicēt, jo komunicēt tu jau iegūst to pieredzi. Jā. Tu uzsūc. Vēl es gribētu, ko es gribētu piebilst klausītājiem, būt šim Sponge Bobam kvadrātbiksim. Kāpēc es viņu tagad tā pieminu? Jo būt kā tam sūklim, kas uzsūc. Ja? Un arī saprast, arī izprast to tādu medīpratību, ka tiešām ļoti veiksmīgs uzņēmējs, viņš to neies un nedalīs informāciju un padomus pa velti. Ja? Šodien prasīs kaut kādu mākslu par konsultāciju vai kaut ko. Tie, kas mums tur sociālajā vidē tur tagad ļoti gudri runā un stāst un dalās ļoti daudz, tā kā būtībā gatavi visu savu atdot, ja? Nu, es nezinu, vai tur ir veiksmīgs uzņēmējs. Man liekas, drīzāk teorija, kas ir izlasīta grāmatā, ja? Protams, ir, jā, varianti, kā arī es daru, ir kaut kādas lietas, tur, piemēram, kaut knifi vai aplikācijas vai programmas, ko es arī padalos, es pastāstu, es parādu, kā izveidot personalizētu e-pastu, kā to HTML kodu iegūt, kā viņu iekopēt formā vai e-pasta marketinga platformā, kā izmantot to hashcloud, kas ir līdzvērtīgs šobrīd failiem LV un visu kaut kam, kas ir bez maksas, ja pareizāk par eiro mēnesī par 1 terabaitu atmiņu. Jā. Un es arī rādu, bet par tādu biznesu vadīšanu, nu jā, labi, šeit es padalos ar idejām, bet es neatveros. Es ceru, ka klausītāji sapratīs un atradīs to situāciju, jo, jā, ir ļoti jāuzmanās. Man parasti viss jau parādās ar tiem darbiem, jo runāšana ir viens, un tad darīšana ir pavisam cits. Bet daudzi slēpj. Daudziem arī uzņēmējiem nepatīk lielīties. Tāpēc tā, 50-50, es teiktu. Paldies tev, Sandra, ka arī šodien dalījies savā pieredzē un arī pastāstīji par savu uzņēmumu pirmsākuma gaitām un kā sevi nepazaudēt, nostiprināt tirgu. Klausītāji, paldies liels, ka klausījies raidieraksts Digitālais Ankurs 4. epizodi. Seko līdzi raidierakstam, lai nepalaistu garām arī nākamās epizodes, jo jau nākamajā epizodē mēs būsim lielākā kompānijā, kurā runāsim par digitālo mārketingu, personīgā zīmola nozīmi un nākotnes uzņēmēju darbību. Uz 5. epizodi man un Sandram pievienosies īpašais viesis, kuram nozīmīga loma karjerā bijusi tieši personīgā zīmola veidošanai caur sociālajiem mēdījiem. Lai šodienas dzirdētais kļūst par nelielu iedrošinājumu uzsākt savu ceļu un atcerieties, katram no mums ir savs ankurs, kas palīdz noturēties un būt lieliem sākuma punktam. Ar jums kopā bija Ilona un Sandrs, un mēs sakam jums paldies! Un tiekamies nākamajās epizodēs. Atā!